Sveika! Šodien es tev gribu pastāstīt un parādīt, kāpēc īgurņu pamatnes muskulatūras trenēšana ir intīma lieta un kāpēc šo muskulatūru mēs tā līdz galam nekad nevarēsim trenēt tikpat brīvi kā jebkuru citu muskulatūru fitnesā un vingrošanas zālēs. Iegurņu pamatnes muskulatūras attīstīšanas treniņiem nāk līdzi vēl kāda tēma, kuru Eiropas sabiedrība ir slēpusi nu jau divus gadsimtus. Un tieši tas ir iemesls, kāpēc iegurņu pamatnes muskulatūras treniņi ir apveltīti ar tik daudz mītiem. Šodien es pavēršu šo priekšgaru. Pēc kādiem principiem mēs trenējam iegurņu pamatnes muskulatūru? Tātad šis ir iegurnītes, apakšā ir atvērums un šo atvērumu nosedz muskulatūra. Un muskulatūras aktivizāciju mēs panākam caur iegurņa kaulu kustībām. Es mazliet pārspīlēju šobrīd, bet jā, iegurnis ir kustīgs, viņš kustās gan šādi, gan berās vaļā. Iegurņu pamatnes muskulatūru sedz vairākas muskuļu kārtas. Šeit tāda stilizēta iegurņa diafragma. Tā ir visdziļākā kārta, un ja mēs viņu ieliekam iegurnītī, tad tas izskatās apmēram šādi. Bet tas nav viss, ja mēs skatāmies tā kā no otras puses, tad šī būtu, tā sakot, dziļākā kārta. Pēc tam nāk vidējā kārta, jeb starpena. Pēc tam nāk ārējā kārta ar slēdzēm muskuļiem. Un tas izskatās pēc astotnieka. Un šīs ir tās trīs muskulatūras kārtas, kuras mēs varam attīstīt ar iegurņu pamatnes muskulatūras treniņiem. Bet tagad jautājums, kā tu domā, vai šeit kaut kas trūkst? Un tas ir tas mazais noslēpums, kāpēc iegurņu pamatnes muskulatūras trenēšana, es teiktu tā sabiedriskās vietās vai fitnesa zālēs, ir neērta. Un proti šeit pietrūkst klitors. Jā, klitors, mēs esam pieraduši domāt, jeb sajūtam un redzam tikai pērlītes galiņu, bet klitora sistēma ir krietni vien lielāka nekā pierasts domāt. Un interesanti, ka pēdējos divus gadsimtus tā tika izņemta no anatomiskajiem zīmējumiem un atgriezās anatomiskajos zīmējumus tikai 20. Gadsimta 80. Gados. Šobrīd tikai divos varos, tātad šis ir klitora kaltiņa, un šie ir klitora brieduma ķermeņi. Es tagad iepogāšu viņu iekšā muskultūrā. Tātad dzīvē tas varētu izskatīties apmēram šādi. Tātad reālajā dzīvē mēs redzam, sajūtam tikai šo, bet sistēma aptver šo te muskulatūru. Un tad, kad mēs trenējam iegurņu pamatnes muskulatūru, tad katras muskulatūras savilkšanas reize, jeb katra pulsācija, aktivizē un tonizē arī klitorālo sistēmu. Un tā kā sievietes baudo, kā jau es teicu, divus gadsimtus apzināti tika izslēgta no anatomiskajiem zīmējumiem un no sievietes apziņas, tad daudziem speciālistiem ir grūti runāt par sievietes baudu, kā arī ņemt vērā tās aspektus treniņa laikā. Ir vienkāršāk traktēt to, ka jā, tas ir veselībai, bet to, ka caur šiem treniņiem attīstās arī sievietes sajūtas, bautpilnā sava klēpja pieņemšana ir izaicinājums ļoti daudziem speciālistiem. Tagad ieliksim šo te manu konstrukciju iegurnītī, lai tu labāk saprastu, kā tas izskatās.
apmēram šādi. Un tātad fakts, ka kopā ar iegurņu pamatnes muskulatūru tiek tonizēts un attīstīts un atmodināts arī klitors, nekad līdz galam neļaus ietvert intensīvus iegurņu pamatnes muskulatūras treniņus lielās fitnesa zālēs. Šie ir un paliek īpaši treniņi, un ja tevi ir ieinteresējis, kā attīstīt savu iegurņu pamatnes muskulatūru, esi laipni aicināta manos semināros vai online versijā vai arī klātienē. Un citādāk abonē manu kanālu, piesakies jaunumiem, jo kopš es sāku pasniegt seminārus sievietēm par ieguņu pamats muskultūru, tas ir kļuvis par manu dzīvesveidu, un dienu no dienas, nedēļu no nedēļas, es eju dziļāk un uzzinu kaut ko jaunu un labprāt ar tevi tajā dalīšos. Tāpēc abonē kanālu, pierakties jaunumiem un tiekamies. Atā!